Šogad Baltās ziemas atnākšana aizkavējusies ilgāk kā citus gadus. Madonas novadas slēpošanas trases līdzīgi kā citur Latvijā teju pusi janvāra pavadījušas bez sniega. Temperatūras līdz pagājušās nedēļas nogalē turējās virs nulles robežas, radot tejoja rudens noskaņu. Šogad Madonas novadā darbosies 7 uzņēmumi, kuri sniegs ziemas aktīvās atpūtas pakalpojumus. Iespējas atrast, ko sev piemērotu, būs visiem, gan mierīgas atpūtas tīkotājiem, gan profesionāliem slēpotājiem, gan ekstrēmāku sporta veidu cienītājiem, kā arī ģimenēm ar bērniem. Lai gan ziema tikko iesākusies, Madonas novada turisma darba organizatore par šo sezonu ir visnotaļ cerīgi noskaņota. Šogad ziema ir interesanta, ir janvārs jau uz puses, bet sniegs ir tikko parādījies, bet neskatoties uz to, slēpošanas biznesā, es domāju, vēl ir pāragri spriest. Nevar tā teikt, ka sezona ir slikta, vai sezona ir tikai viss priekšā, un tas tiešām tālāk arī būs ļoti atkarīgs no tā, kāda būs ziema. Jo cilvēki, es domāju, slēpotāji ir ļoti nocietušies pēc ziemas priekiem, un laiks šobrīd arī temperatūra ir diezgan laba, un ja būs sniegs un vēl pieražosim mākslīgo sniegu klāt, es domāju, ka tad varēs sākties kārtīga un ražena sezona. Saulainajā ceturtdienas pēcpusdienā tika atvērta atpūtas kompleksa gaisniņš slēpošanas trasē Mazais Golgāts. Lai pienācīgi sagaidītu pirmos viesus, kas starp citu ceļu mērojuši no Lietuvas, pēdējās naktas un vēl šorīt trases pilnā jaudā strādāja sniega pūtējs. Šogad gatavošanās sezonai bijusi īpaši saspringta, daļ neraksturīgi mainīgajiem un ciltajiem laikapstākļiem, taču kompleksa saimnieks Juris Stradiņš ir optimists un cer, ka siltāk vairs nepaliks un sezona būs stabila. Prognozes ir tādas, ka, nu, protams, jūtu to, ka cilvēki ir izbadējušies pēc ziemas, ja, un tie ziemas prieki tomēr ļoti daudz lielam cilvēku īpatsvaram ir svarīgi. Nu, es domāju, ka jebkurā gadījumā ziema savu paņems. Tāda, kā bija pagājušā ziema, kad strādājām 5 mēneši, nu, tā ir rekord ziema gara. Ja. Pamatā es jau uz kalnu vairāk kā 30 gadus strādāju, nu, tad pilni 3 mēneši skaitās laba ziema. Ja mēs ziemu, kā saka, iestādam šodien ar 16. Janvāri. Pagājušajā gadā mēs slēdzāmies 21. Aprīlī, tā ka, nu, jebkurā gadījumā 3 mēneši var sanākt. Un es domāju, ka tā arī būs. Gan jau viņi parādīs savu vaigu. Es tā ceru un tā domāju. Uz doto brīdi Madonas novadā darbojas divas slēpošanas trases – sporta un atpūtas bāzes Meceres sils un jau pieminētais komplekss Gaiziņš. Papildus aktīvajai ziemas atpūtai Madonas novads piedāvā 15 dažādas atpūtas programmas – gan ekskursijas uz lauku saimniecībām, gan amatnieku darbnīcu un novada muzeju apskates.